Aiziet, lai žu vaļā Latvija pret Slovākiju. Nu ko, aiziet. Vai esam gatavi? Esam gatavi aiziet čarā aiz mugurā. Bombs čarā. Apgāž. Aiziet. Čarā. Rozītīs. Karmalu. Bēn. Labi, Gigansās. Sasodīts. Sprukts čarā. Ja Paulos. Netik pie metiena. Mums no Latvijas spēlētājiem bija labi piespēle, bet aizsargi bija vietā. Kuļļausks. Un arī jums kopā Bugas, protams. Neizmirstam un liels paldies, ka skatāties šo kanālu. Esmu ļoti pateicīgs. Un aiziet. Esam jau 322 subscriberi. Un lūdzu, stāstiet draugiem, radiem. Visu, ko jūs zināt. Un abonējiet šo kanālu, ja jums interesē kaut kas šāds. Un vispār, ko jūs varat atrast tajā kanālā. Aiziet. Reāli spēlīts. Nu ko? Aiziet! Sojos. Bartuls. Daugaviņš. Lab, Garmalu. Ej nost, Haļāks. Haļāks tver. Nav. Netiekam tā īsti pie metiena. Lab, atdodam ripu. Tālāk. Sasodīts. Slovākija dodas uzbrukumā. Tā mēs visi redzējām Latvijas-Krievijas spēli. Ko jūs sakāt par to? Sasodīts. Čini. Redlīgs. Labi, Dzirkals. Ui. Aiziet Garmalu. Kulda. Ok. Turpinām pirmais spēlī periods, vēl joprojām 4 minūtes atlikušas līdz spēles beigām, līdz pirmā perioda beigām. Mezarus! Un laikam čarā, ne? Viņš uzšķēl reāli. Nu ko, Latvijā un aiziet! Iespiešu aizsargi, varbūt šādi. Vau, blokā. Ko viņš neuztvēja ripu? Sasodīts. Vienkārši aizsargi masē. Paties uzbrucājis, sasodīs, reķis. Aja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 j
Labi, spūkts. Gīrjansons. Labi, Gīrjansons. Grozīts. Sasaļīt. Nu neko darīt. See.
Pirmais periods ir beidzies, ar jums kopā bugats? Ļoti labi. Tā, kad būs nākošā spēle? Latvija-Vācija jāapskrās sporta centrā, kamēr lādājas ātri. Sporta centrs. Nākošā spēle, kuri... Cīņa... Un vēl cīņa par vietu ceturtā šovakar, sasodīts. Vēl cīņa par vietu ceturtdaļu finālā. Ja mēs tiekam, ja mēs uzvarām, tad mēs tiekam ceturtdaļu finālā. Ja mēs zaudējam, tad mēs tik par nepriecīgi braucam mājās. Un pievēlam visu šito. Bet ja mēs uzvarām, tad turpinām pasaules čempionātu. Un cerībā uz augstu... Obā labi, uz augstu vietu. Pasaules čempionātā. Čarā. Vārtulis. Vārtulis. Kirgensons, labi. Sasūdīts kuldā. Sidevis. Vārtulis. Nu taču! Labi! Kudļevski spēlē vārtos. Nē, jau spēlētājs nākuma. Nu ko, Karsums? Varbūt šoreiz? Garvalu. Nu! Pļaļ, pārtvēra. Karsum, nē! Nav, nu netiek ripa. Netiek ripa līdz vārtiem. Nolādēts. Barankā, pārtver to. Barankā ar ripu. Barankā zaudē ripu, aiziet. Haļāks. Sasodīt. Karsim. Dzirkals, nav. Wow, par šito kāds dabūs. Kādam jādabū. Ok, šoreiz paveicās. Tur čuvāram apdīsēš kasē. Nu ko? Sojauts. Love. Sprukts, nu ko? Nu nav! Ja, nu kā?
Arī iemeta pašam, nu neko, 1-0. Slovākija slavā. Marko Dano. Nu, lādēts. Okay, esmu apakaļ. Halāks, labi spēlē vārtos, nevar iemest viņam vēl pagaidām. Nu ko, kā vienmēr? Saglavās intrigu līdz beigām. Otrais periods ir beidzies, saks trešais, 1-0 Slovākijas labā. Sprūks pret Dāno iemetienā. Aiziet! Labi spēlē Haļāks vārtos. Labi! Viens. Aiziet 1-1, nu ko? Girgensens. Vai tiksim tiekam? Šādi! Lādēts! Paulovs, Rozīts. Nu ko? Rozīts, Vasiļovs. Overplays. Ok, ļoti labi. Vairāk mums Latvijai. Nu ko? Bet kā mēs zinām, ar tiem vairākumiem mums īpaši neiet. Man neiet. Sāk runāt tā kā. Vairāks persons. Mani. Un aiziet! Nu ir vāks! Man tā liekas izdevās izsistot to arī pārā. Kam? Vai no aizsargam vai no aizsargam? Nu ko? 2-1. Raka Karsons. Labi, labi spēlē Haļāks vārtos. Neticam, bet labi, un atkal, jā, vairākums. Reicis. Karsons. Follows.
Bugats, nu ko? Rozīts, Cirkals, Roberts Bukarts, Garmals! Ai, bombs! Bukarts, Cirkals! Graņāks, Bukarts, aiziet kulda! Kulda. Nav, nu kulda. Labi spēlē aizsargs. Līdina Slovākija. Nu, kas spiež Slovākijā? Un iekrīt, iekrīt. Nu, jā, apsteidz. Nē, nu, Spēlē lieliski no jau aizsargs Slovākijai. Nu, ir vāks. Šitie Izbergs. Nu, gaidam. Protams, ir kā 18. O, pievēlē, kur ir tas NHL standart? Cerēsim, būs pēc. Ej, nosguļļaus, nospēlē lieliski. Dziekals. Tur zemi. Rozīts nolādēts, iespiedama zonā. Slovākie, nu vat tā lūk. Būs tik vienkārši arī Slovāki, protams, ceru uz uzvaru. Un negrib beidz spēlē nešķirt. Tā lūk, dēļ. Uzspiešu savu spēli. Bums. Labi, Jepalos. Sprukts. Girgensons. Palos, nu ko? Daugaviņš. Siļaus. Ei. Siļaus. Nu, Redlīgs. Tarsums. Siļaus. Pieci sekundes atlikuši līdz spēles beigā. Redzis Daugaviņš. Nu ko, labi, nešķirts. Būs interesanti apskatīties. Un turpināt skatīties. Tad jums kopā Bugats un liels paldies, ka jūs to darāt. Un jūs to... Un skatāmies Girgensons. Rozīts. Nolādēts. Nē, drīkst viņu laist. Labi, visu tam ārā rip. Labi spēlē Latvija. O, nu ir vāks. Nu čara, ēj nost, nu liels spēlē guļļaus svārtos. Nu ko, ripa ir pie mums šoreiz. Kas notika? Kur ripa palika? Aiziet gar malu, Girgensons. Čara. Jā, viens pāri vārtiem. Vai arī par pleci un tad iekšā. Rozīts.
Love, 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 love. Gloves. Sprukts, nu ko? Labs, Sprukts no spēlē. Ej, nost! Nē, nē, tagad vajag fokusēties. Nolādēts pēdējās sekundes. Nu, ir vāks! Ai, blē! Kā tā tā? Kā tā tā? Sasodīt. Pēdējās 10 sekundes atlikas spēles baigā un iebetā. Fokusēšanās neiedarbojās pārāk pavēli. Tas bija. Nu, neko darīt. Šī bija interesanta spēle. Latvija, Slovākija, jap. Un gaidām Latvija, Vācija spēli. Tiksimies nākušies ar tā. Liels paldies, ka jūs skatāties. Turpināt to darīt. Un, protams, stāstat rādiem draugiem un visiem pārējiem par šo kanālu. Un, ja jums interesē spēles, lūdzu, skatieties. Tiksimies nākušais. Atā. Ar jums kopā bija Bugats.